Re, viss ēters ir te! Lai veicinātu veselīgu un aktīvu dzīvesveidu, savstarpēju sadraudzību un integrāciju sabiedrībā, cilvēkiem ar garīgās veselības traucējumiem jau tradicionāli ik vasaru tiek rīkotas sacensības klejojošais kauss. Uz atraktīvajām sporta spēlēm ar izklaides un kultūras programmu, kas pirms 21 gada aizsākušās Jelgavā, šodien komandas no visiem 5 valsts sociālās aprūpes centriem pulcējās Priekulas stadionā. Tur bija arī Aizputes TV. Goda aplī apkārt Priekulas stadionam dodas vairāk nekā 100 dalībnieku. Tās ir 17 komandas no visām valsts sociālās aprūpes centru filiālēm. Pēc īsām uzrunām un laba vēlējumiem mastā tiek pacelts klejojošā kausa karoks. Šoreiz to izgatavojuši sacensību rīkotāji aprūpes centra Kurzeme Aizvīķu filiāles kolektīvs. Tās ir tradīcijas un pasākumu izskaņām parasti loterijas, izlozes veidā tiek izlozēts nākošais pasākumu organizētājs un gadu laikā viņš gatavoja un aicina visus pārējais aprūpes centrus uz šādiem pasākumiem. Klejojošās kausa sacensības, kas pirms 21 gada aizsākušās Jelgavā, kļuvušas par gaidītāko vasaras notikumu. Šoreiz katrai komandai nākas demonstrēt savu veiklību, izdomu un spēju koncentrēties 9 atraktīvos sacensību posmos. Katrā no tiem valda gan satraukums, gan azarts un neviltots prieks par panākumiem. Ļoti labi! Kā jūs rādiet katrs? Tā tad ir pa diviem jāiekāp iekšā? Pārim jābūt ir pārim. Nu, kā tad ir veicies komandām līdz šim? Ļoti labi. Rezultāti ļoti labi ir. Viņi ir tādi paši cilvēki kā mēs ar savām emocijām un arī raksturiem, atzīst sociālās aprūpes speciālisti. Pēdējos gados sabiedrības attieksme pret personām ar garīgu rakstura traucējumiem esot manāmi uzlabojusies. Tā piemēram sociālās aprūpes centrā Kurzeme šobrīd esot 740 klientu un vairāk nekā 100 no viņiem izteikuši vēlmi atgriezties sabiedrībā. Mūsu klienti piedalās visās aktivitātēs, kādas notiek gan pagastos, novados, apmeklē bibliotekas, baznīcas, veikalus. Viņi vairs sabiedrībai nav sveši. Viņi ir tādi paši cilvēki, kā mēs visi pārējie. Viņi grib būt vienkārši laimīgi un priecāties par dzīvi. Iedzīvotāji, cik es skatos, jau uzņem ļoti pozitīvus cilvēkus. Un koncertos mūsu cilvēki ir tie, kas pirmie sāk aplaudēt. Ja, un tad iesaist arī pārējos iedzīvotājus. 21. Klejojošā kausa sacensības Priekulē noslēgsies vēlā vakara stundā pēc kultūras un izklaides programmas. Galvenais ieguvums būšot prieks un jauni draugi visapkārt. Salga Dreimane, Edvīns Svēles, Aizputes televīzija.